Es pastāstīšu īsumā par mūsu uzņēmumu, un pēc tam es pastāstīšu tos moduļus, kurus mēs lietojam, kas mums ir svarīgi, kas mums varbūt nav tik svarīgi, ko mēs varbūt gribētu uzlabot Horizon sistēmā, un ko mēs varbūt gribētu ieviest. Pūri čokolāde ir dibināta 2007. gadā, atrodas Pūrē, Tukuma novadā, tas ir apmēram 90 km no Rīgas. Šeit fotogrāfijā jūs redzat jauno ražotni, kuru mēs atvērām iepriekšējā gada augustā. Vēl mums ir vecāka ražotne, kuras nosaukums ir Abava. Līdz ar to mums šobrīd ir 2 ražotnes. Īpašnieki ir Žimanta ģimene. Viņi darbojas uzņēmumā jau sākotnēji, kā es teicu, Pūra Food laikos. Viņi ir uzsākuši savu darbību. Un pēc būtības ir tā, ka droši vien, ka ja viņi nebūtu tik entuziasmu pilni, tad es nezinu, vai viņi būtu uzsākuši Pūra šokolādes biznesu, bet lieta ir tāda, ka cilvēki ir tik enerģiski, ka viņi nosēdēt uz vietas nevar, līdz ar to viņam vajadzēja nodarboties ar uzņēmēju darbību, un šī bija tā lieta, kas viņus tiešām tā kā vilināja, un līdz ar to radās šis jaunais uzņēmums Pūra čokolāde. Kopējā mēneša jauda, kur mēs vispār varam saražot, ir 60 tonnas mēnesī. Kā jau teicu, 2 ražotnes, Abava un Viktorija. Mēs eksportējām pārsvarā uz tie galvenie tirgi ir Baltijas valstis, ir Krievija, Baltkrievija. Šogad ļoti labi panākumi mums ir Vācijā, Saudarābijā un Kuveitā. Un pēc būtības mēs gribam iekarot ASV tirgu. Kas ir mūsu vērtība? Vērtība ir produkti, ko mēs vienmēr uzsveram, ka mums ir augstvērtīga šokolāde. Tā ir beļģu šokolāde, kas ir nākus no uzņēmuma Belkolāde. Pildījumi pārsvarā ir dabīgi, jo mēs viņus iepērkam no Pūra Food, un Pūra Food tiešām, ja es varu teikt, piemēram, ogu trifele ar meleņu pildījumu, ko varbūt jūs esat nogaršojuši, es ceru, bet pārsvarā, tad tas ogu pildījums ir tiešām no dabīga pildījuma, no melenēm, un viņš tiešām ir nācis no Pūra Food, un Pūra Food iepērk ogas no vietējiem mežiem, un būtībā tā ir Latvijas produkcija. Savukārt, tas, kas ir ar dekoriem saistīts, tad tie ir kaltēti augļu un ogu dekori, kas arī ir dabīgi. Līdz ar to tā kā derīguma termiņš ir gads, bet pēc būtības, tas ir pilnīgi svaigs, tā kā labs produkts, un tur nekādi īpašie piemaisījumi nav radīti, lai mēs šo derīgumu termiņu pagarinātu. Varam piedāvāt 40 pēc standarta sortimenta šokolādes tripeles. Mēs varam piedāvāt 10 citus šokolādes produktus, tas ir tāfelītes, medaļoni, šobrīd ir šokolādes dzēriens, piedāvājam arī 12 trifeļu pralinē veidus, kas tiek ražot pēc pasūtījuma. Un 2014. gadā piedāvāsim līdz ar to ar jauno ražotni. Mēs savu apgrozījumu, kas šobrīd ir kaut kādi 2,5 miljoni eiro, mēs jau gribam tā kā 2014. gadā šo ciparu dubultot un mēģināt tā kā sasniegt mūsu plānus. Līdz ar to mums ir ļoti svarīga arī, protams, izvēlēties grāmatvedības programmu, kas ir atbilstoši mūsu vēlmēm, un lai mēs varētu pielāgot visu šo uzskaitas sistēmu tādā veidā, lai mums būtu ērti strādāt, un lai mums būtu pēc iespējas pilnīgāka informācija, iespēja ievadīt, lai pēc tam var dabūt, tā kā es esmu finanšu direktori, tad man ļoti, ļoti svarīgi analizēt datus, precīzus datus, lai es esmu pārliecināta, ka tiešām tie dati tur ir ievadīti korekti, un kad viņi ir ievadīti diezgan ātrā laikā, lai šīs atskaites varētu dabūt diezgan ātri. Un tad es varu pateikt, tas ir mans redzējums, tas nav, es neesmu lasījis gudras grāmatas, bet vienkārši tas ir mans redzējums, kāpēc mēs esam izvēlējušies Horizon. Un tā viena no lietām, ka
salīdzinoši ar starptautiskām kompānijām, tad tie piedāvājumi, kas mums ir nākuši, viņi ir ļoti dārgi, viņi parasti ir, viņi tiek piedāvāts pamats, un pēc tam katram uzņēmumam tiek piedāvāts atsevišķi risinājums par moduļiem, par ko ir jāmaksā par moduli, jāmaksā par programmēšanu, un mēs esam sapratuši, ka Horizon var piedāvāt Latvijas likumdošanai piemērotu programmu, kas salīdzinoši nemaksā tik dārgi, un tur nav vajadzīgas tik daudz papildus lietas programmēt, investēt līdzekļus, lai mēs sasniegtu vēlamo rezultātu. Un tā viena no lietām, kas ir svarīga, ir tas, ka Horizon var pielāgot, ka viņa ir pielāgot Latvijas likumdošanai, un mēs to ērti varam lietot, un ka mēs varam diezgan ērti saprogrammēt Horizon sistēmu importam uz EDS sistēmu. Tātad visas mēneša atskaites mēs importējam uz EDS. Tad nākošais ir tas, kas mani uzrunā, ir tas, ka FMS seko līdzi laikam un pilnveido savu programmu. Te tā situācija ir tāda, ka ja arī mums ir nepieciešams vēl kaut kāds papildus funkcijas, papildus lietas, kas mums ir tā kā sistēmā jāievieš, tad pirmais, kas mums ir jāizdara, mēs vienmēr piezvanām EDS, labiem speciālistiem, mēs uzzinām, vai šāda iespēja jau pastāv, jo visiem jauninājumiem mēs izsekot nevaram, un līdz ar to tad mēs saprotam, vai mums tas ir tā kā jāprogrammē no jauna, vai mēs varam tiešām FMS sistēmā izmantot jau lietas, kuras varbūt, ka mēs neesam vienkārši tā kā ievērojuši vai zinājuši, kur paskatīties. Horizon ir pielāgota ne tikai pakalpojumu sniedzējiem, bet arī ražošanas uzņēmumiem. Tad vēl viena lieta, ko es gribētu tā kā vērst uzmanību, kāpēc ir tieši Horizon, tāpēc, ka ir ļoti labs speciālistu atbalsts, un te es arī pat atļāvos pieminēt, ka īpaši gribu pieminēt Raivu Bīskapu, jo mums ir ļoti laba sadarbība, viņš ir ļoti zinošs speciālists, un ja mums ir kāda problēma, tad praktiski izrunājot Raivi, viņš mūs saprot, viņš zina mūsu biznesu, un līdz ar to mēs varam atrast ērtāku, ekonomiskāku izēju, kādā veidā mēs varam šo horizontu, neinvestējot tādus pārāk lielus līdzekļus, tad arī atrast to īsto risinājumu. Pievienojot papildus moduļus, var iekonomēt cilvēku resursus un līdz ar to samazināt izmaksas darba algām, grāmatvežiem un tā tālāk. Jo tāpēc, kad ir tā, kad horizons pēc būtības ir devis iespēju mums, piemēram, varbūt optimizēt grāmatvedības darbu. Un šeit ir tas galvenais jautājums zināt par visiem jaunumiem, ko vēl horizons ir izstrādājis un piedāvājis, lai mēs to zinātu un varētu tā kā pielietot grāmatvežu darbā. Kādus moduļus izmanto Pūra čokolāde? Tā kā mēs esam ražošanas uzņēmums, tad svarīgākais, ko mēs tā kā meklējām programmās, tā bija noliktava, ražošana, loģistika, un šīs iedaļas es tā kā izcēlu atsevišķi, jo ražošanas uzņēmumam ļoti svarīga ir ražošanas procesa nodrošināšanu, tā, lai mēs redzam pilnīgi visu, mēs ievedam produktu kartiņas, mēs redzam, cik mēs esam saražojuši, mēs redzam visas nepieciešamās atskaites. Un šobrīd ir tā, ka tad, kad es arī runāju ar citiem, piemēram, citiem
uzņēmumiem, kas piedāvā varbūt starptautiskas kompānijas, tad viņi ir vairāk konservatīvi un ļoti bieži ir tas, ka ļoti daudzas lietas ir vēl jāpieprogrammē klāt. Un būtībā ir tā, ka es esmu pastrādājis gan ar skalu, gan ar Xaptu, tad es varu droši pateikt, ka Horizon ir visvieglāk lietojams priekš manis. Tad ar FMS mums ir sadarbība, ka, ja mums kaut ko vajag, mēs to izrunājam, un pēc būtības viņi pasaka, vai nu šobrīd viņi to jau dara un strādā pie tā, vai arī tas aizies pēc kaut kāda laika. Tālāk, kas mums ir svarīgi, protams, loģistika. Caur loģistiku mēs pieņemam pasūtījumus. Kāpēc pasūtījums pieņem caur loģistiku? Tāpēc, ka tur uzreiz var redzēt, vai piemēram, noliktavā šis produkts pietiek, vai viņu vajag saražot vēl papildus. Līdz ar to mēs tiešām šīs iedaļas ļoti, ļoti lietojam. Ko es vēl esmu sapratusi, ka no ražošanas moduļa mēs daudzas lietas vēl varētu lietot, bet tad var būt, ka mums pat ir jāsakārto sava darba vide, lai mēs varētu tik efektīvi visas lietas, ko, piemēram, Horizons piedāvā, ja, piemēram, kaut kāds ražošanas plānošanas un tā tālāk, tas viss ir ļoti skaisti, bet ražošanas biznesā nevienmēr ir tā, ka mēs varam ražot pēc plāna, jo plāna var mainīties un var pazust kaut kāds klients, var atkal uzrasties jauns un nevienmēr ir tā, ka tas plāns, tik skaisti arī tur tā smuki var tā kā salikt. Tad vēl, protams, pamatlīdzekļi, darba alga, kas pats par sevi, tad ir apgāde, realizācija, avans norēķina, protams, banka un kasa. Kas man patīk finanšu analīzē? Pirmām kārtām, ka Horizon datus viegli var eksportēt Excelī. Un kāpēc es to tā uzsveru? Jo tad, kad es strādāju ar Xaptu, tad mēs nevarējām dabūt Xaptas reportu Excelī. Varbūt tad atkal kaut kas bija jāpieprogrammē vai kaut kas tāds, ja? Bet praktiski tas ļoti, tas ir liels mīnus, ja no programmas nevar dabūt datus Excelī. Lūk, līdz ar to priekš finanšu analīzes, es varbūt esmu old school, bet man patīk Excels, un es ļoti daudz lietas daru Excelī, bet tas ir mans viedoklis. Tad Horizon ir iespēja ievadīt plānu un sekot līdz tā izpildē. Tā ir ļoti laba lieta, tāpēc, ka tas uzlabo darbu, tur nevajag atkal kaut kur tur, kaut ko meklēt, kaut ko darīt. Tad, kas vēl ir pozitīvi, ja plāns ir pietiekoši liels, ka viņš ir tur, varbūt aizņem kaut kāds vairāks Excel sheets un tā tālāk, tad viņu var ieimportēt no Exceļa uz horizontu, kas man liekas arī ļoti, ļoti laba lieta. Protams, ka tur vajag pajautāt Horizon speciālistiem, kādā veidā mums jāsakonfigurē Excelis, lai to var izdarīt, bet tas ļoti atvieglo darbu, cevišķi tas tiešām ir, jo mums ir pa valstīm, pa klientiem, tas mums, lai man to visu savadītu, pēc tam Horizonā mums aizņemt lielu darbu. Kad es izmantoju atskaitas formu peļņa, no kuras es varu iegūt visus datus, kas man ir nepieciešams priekš finanšu analīzes tieši pa produktiem. Protams, ir visādi citādi finanšu dati, bet šos es izmantoju, piemēram, lai noskaidrotu, kurš ir tā kā pārdotākais produkts, kurš ir pelnošākais produkts. Tur var sadalīt pa valstīm, pa klientiem, pa tirdzniecības pārstāvjiem, un tā atskaita man ļoti, ļoti, ļoti patīk. Mums ir sastītās kompānijas. Sastītās kompānijas ir šokolādes muzejs, kas nodarbojas ar muzeju un ēdināšanas pakalpojumiem, un ir SIA Tradebridge uzņēmums, kas nodarbojas ar produkcijas izplatīšanu un realizāciju. Te ir tā doma tāda, ka tirdzniecības pārstāvi brauc pie klienta, piedāvā produkciju un pieņem pasūtījumus. Un kāpēc es to pieminu? Tāpēc, kad šeit ir vēl divas lietas, ko Horizon piedāvā. Un tas notiek ļoti ātri un ērti. Es pieļauju, ja es to pajautātu starptautiskai kompānijai, tad šis supports jautājums ir, cik viņš ir tā kā fleksibls. SIA šokolādes muzejā mēs izmantojam, ka mēs esam pieslēguši kases aparātu pie Horizon sistēmas,
Un šeit ir tā, ka, ja ir savadīta produkti, ja ir savadīta, piemēram, ēdināšanas pakalpojumā, protams, ka tas ir darbs sākotnēji savadīt to visu, bet pēc tam var ļoti ērti strādāt, jo jums nevajag vēl papildus tur norakstīt izēvielas vai vēl kaut ko mēs redzam reāli, kad kas ir pārdots, un kādi reāli produkti ir iztērēti pēc pašizmaksas, un mēs varam sekot līdzi, ja, piemēram, kaut kas ir pārtērēts no produktu viedokļa, tad mēs jau secinām, vai tur, piemēram, cena nav bijusi pareiza, vai arī vienkārši, vai varbūt arī viss sakrīt un viss ir ļoti labi, bet tādā veidā no finanšu analīzes man ir ļoti viegli tad saprast, vai tas ēdināšanas pakalpojums konkrētā laika brīdī, kaut vai pa dienām, vai viņš ir bijis rentabls vai nav bijis rentabls. Horizon diezgan viegli varēja saintegrēt ar e-pasauli. E-pasaule nodrošina, šobrīd mums nodrošina to, tad, kad tirdzniecības pārstāvis aizbrauc pie klienta, viņš pieņem pasūtījumu uz plaukstu datoru, un pēc tam no šī plaukstu datora šie dati katru dienu tika ieimportēti horizontā. No horizonta mēs katru dienu viņus eksportējam uz DLS sistēmu, ar ko mēs šobrīd strādājam loģistikas kompāniju. Tas atvieglo ļoti mūsu darbu, tāpēc, ka šeit tā iesaistīšanās ir tiešām tā, ka tāda kopējo atlikumu pārbauda, vai tas, kas ir ieimportēts, vai tas ir arī eksportēts, un tā tikai minimāli pārbaude. Šeit, kas mums nepatīk, ja jums šāda sadarbība būs vispār, uzreiz pasaku, mums nepatīk tas, ka Horizonā mēs eksportējam jau pavadzīmi. Un tajā brīdī, kad loģistikas kompānija pieved šo produkciju, datumi var mainīties, jo loģistika kompānija, viņa nepieved, piemēram, var katru dienu nepievest tam konkrētam klientam, bet, piemēram, tur var būt kaut kādas 2-3 dienas, kas ir starpā. Līdz ar to šis pavadzīmes datums nesakrīt. Klients, protams, ar visiem ir sarunāts, bet ne ar visiem varēs sarunāt, ja. Un tāpēc mēs ļoti gaidām, kad Horizon beidzot izstrādās, jo šobrīd pēc pēdējās ziņas un pēc pēdējā, kad es zvanīju vēl Raivim, tad tomēr šī sistēma nav izstrādāta līdz galam, tas internetu veikals, un līdz ar to mums nav citas iespējas, kā strādāt pēc šīs sistēmas. Un kur ir vēl tas mīnus, ka šīs pavadzīmes, kuras mēs, tā kā klients ir parakstījis, bet BLS, tā kā loģistikas kompānija, izraksta savu pavadzīmi. Un mums loģistikas pavadzīmes ir jāsalīdzina ar savām pavadzīmēm, un tas gan mums prasa laiku. Un šeit mēs tiešām gaidām to programmu, kad tur viss būs kārtībā, un mēs varēsim izslēgt e-pasauli un strādāt tikai ar horizontu. Ja es izvēlētos jaunu sistēmu, un to mēs arī esam pārbaudījuši, jo tad, kad mums bija, protams, kad vienmēr ir vērts pēc kaut kāda laika, es nezinu, 5 gadus mums redzēja viena kompānija, protams, gribās paskatīties, kas vispār pasaulē notiek. Un tad viena no svarīgākām lietām, kam es tomēr pievērstu uzmanību, ir tas, kad saprast, vai konkrētā kompānija, kas ir izstrādājusi programmu, ir tiešām jūsu biznesa videi piemērota, jo, piemēram, ja es skatos no ražošanas, tad es varu pateikt, ka Horizon ir piemērots. Un otra lieta, kam es pievērstu uzmanību, ir tas, ka pirmā ir vide, un otrā ir, kad ir tomēr šis atbalsts. Jo ir tā, ka, ja ir nepieciešams kaut kādas jaunas lietas, ir svarīgi, kad ir cilvēks, kam jūs pazvanat, kas reaģē ātri, un kad jūs vismaz zinat kaut kādus termiņus, kad jums tas tiešām tiks saprogrammēts, uztaisīts un tā tālāk. Tāds ir mans viedoklis par to visu. Es nezinu, vai tas bija noderīgi, bet to es pastāstīju no savas pieredzes.